Labdien! Ir tāda līdzība. No kāda ērgļa ligzdas izkrita ola, un viņa ripoja pa kalnu lejā, un viņu atrada kāds fermers, un viņš paņēma šo olu un aiznesa uz savu kūti, kur bija vista, kura jau sēdēja uz olā, viņš pabāza šo olu apakšā, un pēc kāda laika izšķilās gan šie te mazie cālīši, gan arī šis te mazais ērglēns. Un tā viņi kopā auga. Šis ērglēns mazais, viņš iemācījās darīt visu, ko darīja šie te cālīši. Viņš raka tārpus zemē, viņš centās lidot, un viņš varēja pacelties līdz pirmam zaram tikai. Iemācījās arī tāpat izdot visās šīs te skaņas, kā izdot vistas. Un viņš visu laiku tā skatījās, kad ērgli lidoja, un viņam tāda vēlme bija arī lidot tā kā ērgli. Bet viņam teica viss apkārt, viss dubējs, tu tak šeit esi vista, kāda tev lidošana? Atmet to domu. Un tā viņš mīlot vistas un visu šo te apkārtni, viņš atmeta to domu, ka viņš varētu kādreiz lidot. Un tā viņš nodzīvoja visu savu dzīvi, un tā arī nomira. Šodien šī līdzība mums parāda, ka mums ir iekšā sapnis, bet apkārtējā vide viņa saka, beidz, ko tu vari sapnot? Tu taču zini, no kādas tu esi dzimts, tu taču redzi, kādi tev ir trūkumi, tev nav finanses, tev nav tā, tev nav šī. Un, protams, tādā veidā tas iekšējais, ko Dievs ir ielicis, tas sapnis, ka varētu notikt, ka varētu nākotas pārmaiņas ģimenē, pilsētā, valstī. Vienkārši cilvēks saka, ai, daudz jau mēģinājuši, nekas tev neizdosies, un tā tas tiek noslāpēts. Bet, ja Dievs tev ir ielicis sirdī, liekas, tas nav iespējams, tā kā ērgli, viņam likās, ka nav iespējams lidot, visu apkārtie teica, bet bija iespējams. Un tas iekšējais potenciāls, kurš bija ieliks, viņš netika izmantots. Tāpēc labāk ir pamēģināt. Labāk tiešām uzticēties Dievu un sākt darīt. Dāvids ķēniņš, viņš iesāka darīt. Un mēs redzam, ka 17. Nodaļā 1. Samuela grāmatā 32. 33. Pantā rakstīts. Un Dāvids sacīja Saulam, lai neviena vīra drosme nesaplok viņa dēļ. Tavs kalps noies un cīnīsies ar šo filistietu. Bet Sauls sacīja Dāvidam, tu nevari stāties pretim šim filistietiem, lai ar viņu cīnītos, jo tu vēl esi zēns, bet viņš ir karavīrs no savām jaunības dienām. Dāvids varēja paklausīt? Jā, tas to saka ķēniņš. Svarīga persona, viņš arī ir karēvis. Viņš zina, kā pareizi, bet viņš nepaklausīja. Un ko viņš izdarīja? Viņš darīja to, ko Dievs bija ielicis viņa sirdī, ka viņam ir jāstājās pretim šim te filistietiem. Un kas notika? Valstī labi. Dāvids arī bija tas cilvēks, kuru tālāk Dievs varēja virzīt un vēl lielākā mērā izmantot. Mīļais Dievs, es tev lūdzu svētī šo cilvēku, kas tagad skatās šo raidījumu. Un iekšā tās vēlmes, tie sapņi, kas viņa sirdī ir, lai nekāda cilvēka nespēja noslāpēt. Dievs palīdz viņam darīt šos te ticības soļus, jo tu esi tas, kas esi licis sirdī. Un es lūdzu, lai vēlreiz un vēlreiz cilvēks lūdzu un pārbauda. Un tiešām, ja tas ir no tevis, Dievs, lai izdodas, lai viņš sāk soļot pretim šim te taviem mērķiem un lai pagodinās tavs vārds. Paldies tev, Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs tevi svētī. Visu labu.